Labdien! Šodien ir 12. decembris, un mēs atrodamies Daustadijā, kur mēs aktīvi mēģinām 16. decembra koncertam. Ir ļoti forši, ka mēs visi esam šausmīgi laicīgi sākuši, un mēs tik ļoti daudz mēģinām, kad... es jūtos droši par to gala rezultātu, kas tur beigās sanāks, tāpēc, ka es tā par šīm dziesmām jau domāju, ko kādu gadu taisot jau albumu, un tagad vēl mēs mēģinām viņš un tādā, un tad cita pieeja no tās. Bet ir patīkami, ka es man zinu, ka uz to brīdi, kad būs koncerts, tad viss būs jau kārtībā, tāpēc, ka mēs to darām vienkārši... Ilgi. Mēs ilgi mēģinām. Ļoti ilgi, kad es vienmēr. Skatūs ir ļoti daudz elementi, ir gitāri, ir bungas, ir bass, ir stīgas, ir divi pat basisti, viņam ir jāmainās, katram ir savu vieta, ir back vokāli, ļoti liels sastāvs, un vēl ir arī backtracks, kurš ir mums viss jāiemiksēs muki iekšā, lai tas viss kopējais skanēt būtu perfekts. Un mēs tiešām, kā Jānis teica, ilgi strādājām, un es jau dzirdu, ka būs ļoti apjomīgi un ļoti skaisti, un domāju, esam patīkami. Arī par Martu tā nav pirmā sadarbība, mēs jau sākām jau pirms 4 gadiem, jā. Netīšam saskrienoties pukotī. Naktī, jā. Jautrā noskaņojumā. Jā, tas, man liekas, bija tāds pirmais tāds īstenībā, tāds dzenols tam visam, kas šobrīd noteikti. Bet tā, ka ir, baigi gaidu to koncertu īstenībā, tā, ka gribu, jau, domās visu laiku. Mums jau vēl būs pārsteiguma moments, mēs vēl vairāk strādājam pie tā audio, visu tā skanējam, tad mēs vēl ieraudzīsim visu tās bildes, kas tur vēl dejotājas, cik es viņu nāks ārā. Jā. Tad mums vēl kaut kas arī ir priekšā. Ja viņi kaut ko grib, viņi panāks to, tas ir labi. Viņi pat neklausījās, kur mēs sākām, ne, es gribu tā, tad tam tā arī būs jābūt. Forši, es nozinu, ka cilvēki zinu, ko grib. Jaunās dziedātājas un dziesmu autores Martas Ritovas Lielā diena. 16. decembris koncertzāle Palladium. Debijas albuma Mainiet vārdus īpašais prezentācijas koncerts. Mana dzimšanas diena, mana debijas albuma prezentācija un mans pirmais lielais koncerts. Ja nebūtu svētki bez ciemiņiem, es jūs ļoti gaidīšu. Albuma izdošanu atbalsta SMS Kredit LV.